paliec uzticīgs mīlestībai, tā pārveidos. Jēzus saka, mīliet cits citu. Paliec uzticīgs mīlestībai, tā pārveidos. Raidījums mīlestības terapija ir saruna par sevi, dzīvi un mīlestību. Un šo raidījumu vada kristīgi psihologi Ina Grasmane un Marks Jermaks. Labvakar, mīļie radio klausītāji! Ar jums kopā raidījums mīlestības terapijas sarunas par dzīvi, par dažādiem cilvēka dzīvē svarīgiem aspektiem. Un ar jums kopā ir atkal mīlestības māja, Ina Grasmane, psiholoģe, mīlestības mājas un mīlestības pedagoģijas autora. Bet kopā ar mani ir mani cīņu biedri, komandas biedri, tātad mans vīrs Normunds Grasmanis, kurš palīdz darbā ar bērniem un arī ceļ šo māju, un arī Guna, mūsu audzinātāja, kas iegulda savu sirdi un dvēseli ikdienā audzinot bērnus. Šīs dienas tēma, man liekas, ļoti būtiska. Mēs turpinam sarunu par bērnu audzināšanu ģimenē un izglītības iestādē. Un mēs gribam šodien parunāt par to, kā audzināšanu veidot par terapeitisku procesu. Mūsdienās bērni skaļi kliedz tādā pārnestā nozīmē par to, ka viņiem ir nepieciešama palīdzība. Un šis ievainoto vai traucējumu skaits pie bērniem ir tik milzīgs statistiski, ka mums ir jādomā par to, kā mūsu audzināšanu gan izglītības iestādē, gan ģimenē organizēt kā terapeitisku audzināšanu, kas palīdz talantīgajiem kļūt stiprākam savos talantos, bet ievainotajam saņemt dziedinājumu. Un mūsu mīlestības pedagoģiju mēs tādu šeit veidojam, radam šo terapeitisko sistēmu, un tādēļ ar savām atziņām un pārdomām par šo tēmu gribam arī ar jums šovakar padalīties. Un iesākt, kā vienmēr gribu, ar kādu piemēru, ar kādu stāstu par puisi, sauksim viņu par Pēteri, kurš iet skolā. Un mūsu skolā reiz nedēļā bērniem ir tāda mākslas terapijas stunda, kur viņi ar dažādu mākslas vingrinājumu palīdzību runā par to, ko viņi dziļi iekšienē jūt, un atklāja caur saviem zīmējumiem savu iekšējo dvēseles tādu realitāti. Un kāds puisis, lūk, šis Pēters, šajās mākslas terapijas stundās zīmējumus piepilda ar nāves tēmu. Viņš runā par to, ka viņš grib nomirt, ka viņš nesaprot dzīvē jēgu, viņš zīmē šīs miroņu galvas, viņš runā par to, ka viņš jau sen ir gribējis nomirt un ka viņš ir domājis par pašnāvību, bet šīs mākslas terapijas stundas ir vienīgais brīdis, kad viņš par to runā. Citā laikā skolā viņš dzīvo kā ļoti tāds naivs, atvērtu sirdi zēns. Varbūt tiešām tas ievainojums ir redzams. Viņš dažreiz lieto dažādas tādas aizsardzības, bet viņš ir tuvu pusaudžu vecumam un tādēļ, protams, tas ir visatbilstoši. Bet būtībā viņš ir ļoti tāds atvērts, šķīsts, varētu pat teikt. Ar viņu var ļoti dziļi parunāties. Un šīs sarunas, ko mēs kādreiz izvedam ar viņu, īpaši ko Normunds izved, ļoti viņu stiprina un viņam palīdz. Un šajās sarunās viņš nekad nerunā par nāvi. Bet par nāvi viņš runā tieši šajās terapijas stundās, kad ir jāatver kāda dvēseles daļa, kur varbūt bērns ikdienā nav tādā kontaktā ar to. Un, protams, mums ir šis jautājums, kas ar šo zēnu notiek un kā audzināšanas sistēmu un mācīšanas sistēmu, kurā viņš dzīvo šeit skolā, varētu izveidot viņam terapeitisku un dziedinošu. Mūsu pasaule jau no pagājušā gadsimta vidus ir tādas nāves kultūras ietekmē. Mēs redzam, ka nāve tiek pielūgta, nāve tiek paaugstināta, un
nāves šie simboli, viņi redzami gan uz mūsu apģērbiem, gan mūsu filmās, kuras mēs redzam, gan multiplikācijas filmās, un mēs redzam, ka nāve ir tāds pielūksmes objekts. Ar nāvi spēlējās gandrīz katrā spēlē. Ja mēs paskatāmies šīs video spēles, tad vienas šaušanas, un diemžēl vecāki nepievērš uzmanību šiem simboliem. Tas tiek pasniegts kā kaut kāds modes, tāds kliedziens, kā kaut kas tāds skaists, un, protams, kad viss šie smiroņu galvas, kas visādi Helovīnu izgrebtie ķirbji, visas šīs lietas, viņas ir pasniegtas tādā ļoti labā iepakojumā, visādas raganas un okultas maģiskas lietas, kuras tiek pasniegtas caur presi, caur tiem pašiem apģērbiem, caur multfilmu, caur filmām, nu, viņas visas ir ļoti tādas kārdinošas un atkarības no turienes nāk, un netiek pievērsts šai problēmai pietiekoši liela uzmanība no vecāku puses. Mēs skatāmies, ka bērni valkā drēbes ar dažādiem spaidermeniem, ar dažādām tur pokemoniem un ar miroņu galvām, arī sātaniskām zīmēm. Daudzos gadījumos es pat domāju, ka vecāki nav informēti, ka tas ir sātaniska zīme. Protams, ka visi zina, ka 666 tas ir kaut kādi slikti skaitļi un ka tas tā kā apzīmē velnu, bet tajā pašā laikā liela daļa visādi slēptas nāves simbolikas, kuras ir uz apģērbiem, viņas nopietni degradē bērna garu. Un gars, ja viņš tiek traumēts, tad viņš saslimst, tāpatās kā mūsu ķermenis. Un ja mūsu ķermenim mēs paņemam un iedzeram tabletes, un tas var izārstēt, tad kādas tabletes, lai gars lieto, pie tam vēl kā, lai mēs uzzinām, ka šis gars ir traumēts? Un to mēs varam ieraudzīt caur šādiem notikumiem, kas ir, piemēram, puisis paņem un uzzīmē nāvi, viņš uzzīmē trīs sešiniekus, viņš uzzīmē masonu zīmi, tā īsti neapzinoties, kas tad tas tāds ir. Tajā pašā laikā viņš ir pieslēdzies šim ļaunā gara dimensijai, šai ļaunā gara. Viņš ir pieslēdzies un viņš kalpotai. Kā mēs redzam, tad vienīgais veids, kā ar to var tikt galā, tas ir runāt, izglītot un lūgt.
Es nezinu, vai par to ir veikti zinātniski pētījumi, bet mums ir ļoti dziļš novērojums mūsu mājā, ka tieši bērniem, kuriem ir dažādi traucējumi, ir ārkārtīgi izteikti tas, ka viņu mugurā tiek vilktas šīs nāves apzīmogotās drēbes. Un mēs vienmēr, kad mēs atkal uzņemam savā mājā kādu bērnu, kuram ir kāds traucējums, un ieraugam šo sakarību, ka šim bērnam ir šīs drēbes mugurā, jau visi bez vārdiem saskatamies. Tāpat tiešām ir tāda ļoti redzama kulta zīme, un es varētu piekrist šim Normundu teiktajam, ka mēs piesaucam šādā veidā šo garu, mēs atdodam savu bērnu šim garam, vai tiešām tas ir tas, ko mēs apzināti gribam. Nu, lūk, protams, ja mēs runājam par terapētisku pedagoģiju, par terapētisku audzināšanu, ir ārkārtīgi būtiski ņemt vērā arī šos garīgos atbrīvošanas aspektus, es teiktu. Bet tāda autore, kas ir pedagoģiskās psiholoģijas tāda pētniece, viņa ir austrālieta Gidleja, tāds ir viņas uzvārds, viņa ir izveidojusi tādu modeli, pedagoģijas teorētisku modeli, kurā viņa ietver dažādus aspektus, kuri ir būtiski, lai pedagoģiskā sistēma būtu transformējoša personībai un terapētiska. Un es gribētu nosaukt tikai tādus četrus pašus lielos un galvenos, kurus viņi piemin šajā modelī, un viens no tiem ir tas, par ko mēs daudz esam runājuši arī jau šajos raidījumos, tā ir mīlestība pedagoģijā. Viņa arī runā par to, ka tikai šī pedagoga iekšējā nostāja, kas ir vērsta mīlestības virzienā pret bērnu, ka tas ir pirmais akmens, kas ir būtisks, lai bērns varētu transformēties vai atvesļoties, ja viņam ir kāda problēma. Un mīlestība ir ārkārtīgi dziļi saistīta ar vārdu garīgums. Mīlestībai avots ir gars, tas ir Dieva gars, un bez šīm attiecībām ar Dievu mēs nevaram ieiet šajā mīlestības plūsmā, tātad skolotājiem ir jābūt attiecībās ar Dievu, ar garu, ar svēto garu, un mums ir jāpalīdz bērniem nonākt attiecībās ar svēto garu, tad mēs kļūstam par pedagogiem ar lielo burtu, jo mēs vedam bērnu mīlestības virzienā. Otrā tāds filozofiskais punkts, lai pedagoģija būtu terapētiska, tai ir jākalpo dzīvībai. Tātad šeit ir saruna par šīm drēbēm un ēdienu, ko mēs ēdam, bet ne tikai. Arī par disciplinēšanu. Vai mēs, disciplinējot bērnu, vairojam nāvi, tātad mēs viņā iedēstam šīs nāvei kalpojošās programmas, tu esi tāds, tu esi šitāds, es esmu tik ļoti nogurusi no tevis, tā kā tu vienreiz to beigsi, kad es piepildu savu runu ar tādām neticības frāzēm par bērna es, par viņa būtību, tāda pedagoģija kalpo nāvei. Savukārt, ja mani vārdi, disciplinējot bērnus, runā par to, ka es tev ticu, ka es zinu, ka tu esi stiprāks par šo nāvi, varbūt, kura tev šī brīdī ir jāuzvar, ka mēs esam kopā, tā ir dzīvību vairojoša. Pedagoģija. Dzīvību vairojoša pedagoģija meklē bērnu talantus, meklē viņu resursus, runā ar viņu par jūtām, par emocijām, par vērtībām, attīsta spēju būt kontaktā ar sevi dziļumā, ar savām jūtām un ar visu to bagātību, ko cilvēks sevī nes. Trešā filozofiskā tāda pazīme, kad mēs varam uzskatīt savu pedagoģiju par terapētisku dziedinošu, tā ir tad, ja mēs ļoti apzināti lietojam vārdus. Vārds ir visa pamatā. Iesākumā bija vārds. To sāks Jāņa evaņģēlijs. Tātad vārds ir programma. Un mūsu vārdi veido bērna dzīvi. Un tas ir ārkārtīgi būtiski apzināti lietot savu vārdu, apzināties, ka tas, ko mēs dienu no dienas saviem bērniem sakam, ka tas viņus veido, tas veido viņu veselību, tas veido viņu attieksmi pret dzīvi, tas veido to, kā viņi galu galā runās ar citiem cilvēkiem, tas veido viņu kultūru, tas veido viņa filozofiju. Kādus vārdus tu lieto savā ikdienā? No tā ir atkarīgs, vai tava pedagoģija, audzināšana ir terapētiska, vai tā ir nāvi nesoša. Un mēs ļoti labi zinām, ka tikai iešana baznīcā mums neveido par dzīvību dodošiem cilvēkiem. Mums ir jāpārskata savi vārdi, jābūt godīgiem pašiem pret sevi.
Un ceturtais tāds filozofiskais punkts ir gudrība, kuru mēs attīstam bērnos, kas ir savienota ar sirdi. Ka ne tikai pliks intelekts ir tas, kas veido īstu gudrību, bet cilvēka sirds, cilvēka intuitīvā gudrība, kura tiek ņemta vērā, un mēs prātu mācām bērniem lietot saskaņā ar viņa sirdi, ar viņa intuitīvo izgudrojumu. Nevis otrādi, ka prāts ir tas, kas pakļauj sirdi. Tātad pedagoģija, kura gudrību savieno ar sirdi, ir dzīvības pedagoģija. Jā, es domāju par to, kā terapeitisku pedagoģiju izdzīvo jau pavisam mazi bērni mūsu mīlestības mājas bērnu dārzā. Tas, ko katrs vecāks var darīt savās mājās, tu vari vakarā iedot bērnam papīru, krāsas, un lūgt, lai viņš uzzīmē, kāda bija viņa diena. Tas ir tas, ko mēs darām šeit arī daudz mīlestības mājā. Dažkārt mēs dodam kādu uzdevumu mākslā, bet dažkārt vienkārši zīmē, ļaujies krāsām, kā tu šodien jūties. Kad bērns savu darbu ir pabeidzis, mēs pie katra pieejam un lūdzam pastāstīt, un kas ir tas, kas tur ir attēlots, vai kas ir tas, ko tu gribēji šo zīmējumu pateikt. Un nereti tikai paskatoties šo zīmējumu, es nekad nenolasītu to, ko viņš patiesībā ar to domājis. Tas norāda uz to, ka šis zīmējums nav vienkārši zīmējums, tā ir tiešām bijusi tāda dziļa terapija viņa dvēselē. Arī mūzika ir bērnu valoda, mums mīlestības mājas skolā ir meitenes, kas rada, jau tagad kā mazas meitenes rada mūziku, tādu mūziku, kuru labprāt klausās kā lieli tā mazi svētkos, un viņas gan pašas sev palīdz ar to, ka viņas piepildi savu dienu ar vērtīgām lietām, ar savu talantu kopšanu, gan arī iepriecina citus, viņām ir gandrījuma sajūta. Mūzikas radīšana, mūzikas dzirdēšana, dziedāšana, mūzika kā terapija. Un vēl kāda lieta svarīga, ko es gribētu pastāstīt par terapeitiskiem stāstiem. Tas izklausās varbūt tā gudri un sarežģīti, bet patiesībā mans vīrs ir, man šķiet, labs terapeitisko stāstu eksperts. Tad, kad mūsu bērni vakarā iet gulēt, tad viņi vēl lūdzās tēti pastāsta, lūdzu vēl vienu stāstiņu. Nu, tas tā kā, lai paildzinātu to gulēt neiešanas procesu, bet kādi tad ir šie stāsti? Bieži vien tie ir uz vietas sacerēti, bet vienmēr tur ir ievīta kāda doma, kas mūsu bērniem ir aktuāls šai brīdī. Mazajiem tur bērndārzniekiem nereti tiem stāsta varoņi ir kādi varbūt dzīvnieki. Piemēram, Zaķis ar Ezi izdzīvo, kā gadījās, kā ne tieši tādu situāciju, kāda šodien bija mūsu puišiem. Un tur parādās tas vēstījums, nu kā tad viņi tika galā ar šo situāciju. Nekād pēc tam netiek runāts par to, ka, nu, redz, te var jādara tāpat kā tas Zaķis un Ezis to darīja, bet es domāju, bērnu sirdis ir sasniedzis, šī ziņa ir sasniegusi viņus stāstam un mācam bērnus, ne caur tādu moralizēšanu, bet caur pasakām, caur stāstiem. Tas ir tas arī, kā mēs to darām mīlestības mājā, ik pirmdienu pasakas vietā bērni dzird terapeitisko stāstu par kādu grupā aktuālu tēmu. Varbūt tas ir kāds jautājums, kas ir aktuāls tikai vienam, bet tajā pašā laikā mēs nekad nezinām, kā tas izklausās vēl kādam, it kā tas nebija domāts viņam, bet terapeitiskie stāsti ir tie, kas ļoti, ļoti uzrunā bērnu sirdis. Dažkārt mēs paši saudzinātāji stāstam ļoti reālus stāstus no savas dzīves, par to, ko mēs esam piedzīvojušas kā mazas meitenes, un bērniem ļoti, ļoti patīk klausīties šos stāstus. May it be when darkness falls, your heart will be true. You walk a lonely road, oh how far you are from home. Morning.
Jā, es arī gribēju pieminēt to, kad tā kā zem šiem stāstiem ir kaut kāds gars noteikts, jeb garīgs autors, tāpat tās arī mūzika ir tāds garīgums apakšā, un ir ļoti svarīgi arī jums kā vecākiem pavērot, jeb ieskatīties, kādu mūziku jūs klausieties, un kādi vārdi šajā mūzikā ir, ko tā mūzika slavina, uz ko ir likti akcenti, un ir jāņem vērā tas, ka mūzika arī ļoti dziļi iespaido gan pozitīvi, gan arī negatīvi. No vienas puses stāsti var būt dziedinoši, no otras puses viņi var būt graujoši, arī mūzika var būt dziedinoša un var būt graujoša, un mums ir jāiemācās pašiem izvēlēties starp labo un ļauno vai starp svēto garu un varbūt nesvēto garu, mums ir jāiemāc arī bērni izvēlēties, jo visa mūsu dzīve sastāv no izvēlēm. Mēs izvēlamies starp labo un ļauno, kā tas pasakās arī tiek norādīts, tā bērni iemācās dzīvot. Varbūt šis vārds terapeitiski, kā Guna teica, terapeitiska audzināšanas sistēma izklausās ļoti sarežģīts. Bet patiesībā tas sevi apslēp pavisam vienkāršas ikdienas lietas. Un varbūt tāds mazs tests, kā tu varētu pārliecināties par to, vai tava audzināšana ir terapeitiska. Pirmais jautājums būtu, vai tavam bērnam ir nedalīta uzmanība no tevis katru dienu? Vai tu iedod savam bērnam brīdi, kas pieder tikai viņam? Varbūt vakarā, varbūt no rīta, varbūt pa dienu, bet vai viņam ir šāds laiks? Ja tu saki jā, tad tavā audzināšana noteikti ir terapeitiska, jo tas ir ļoti būtiski bērnam saņemt nedalītu uzmanību. Vai tu dziedi savam bērnam? Vai tu sarunājies ar viņu dziedot? Tā ir valoda, kas ir ļoti tuva bērnu dvēselai. Un ja tu ar saviem vārdiem nespēji aizsniegt bērnu, tu nespēji panākt to, lai viņš zeķis noliek plauktiņā, tad nodziedi viņam. Vienkārši nodziedi. Un tu redzēsi, kā tas darbojās un kā tas ietekmē, kā tavs bērns atverās. Vai tu stāstu savam bērnam par sevi, par dzīvi, par jūsu attiecībām, par viņu attiecībām? Vai tu izdomā stāstu saviem bērniem? Ja tu to dari, tas ir ļoti dziļi terapētiski un tava audzināšana ir terapētiska, jo stāsti ir bērniem ārkārtīgi tuva valoda. Viņi dzird šo vēsti, ko tu gribi nodot caur stāstu. Vai tu lasi grāmatas priekšā bērniem? Vai tu rūpīgi pārdomā grāmatu, kur tu lasīsi, un ko tu ar to gribi pateikt bērnam? Jo katrs literārs darbs, tāpat kā mūzika, vai māksla satura savu vēsti, un kādu tu gribi nodot? Vai tu rūpējies par bērna emocijām? Vai tu kop rituālus, kuros bērni var atvērties un stāstīt par to, kā viņi jūtās? Vai jūs pārunājat trīs labās lietas un trīs grūtās lietas, kas ir notikušas dienā? Ja tu to dari, tad tava audzināšana ir terapeitiska. Vai tu iepludini savā audzināšanā mākslu? Vai jūs zīmējat kopā? Vai jūs zīmējat jūtu bildes? Vai jūs zīmējat pārdzīvojumus? Vai jūs zīmējat visi ģimene kopā? Ja jā, tad tava audzināšana ir terapeitiska. Vai jūs spēlējat spēles, vai jūs smejaties kopā? Vai jūs spējat priecāties kopā? Ja jā, tad jūsu audzināšana ir terapeitiska, jo smiekli, tas ir vitamīns dzīvei. Prieks, tā ir svētā gara dāvana. Un tagad, kā vienmēr, šīs sarunas noslēgumā, atvērsim savas sirdis Dievam, viņa garam. Sagatavosimies lūkšanai. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo vakaru. Pateicamies, Kungs, par to, kādu Tu viņu biji sagatavojis. Mēs Tevi slavējam, Kungs, par visu to skaisto, ko Tu esi devis. Mēs Tevi slavējam par mūziku,
par mākslu, par literatūru, brīnišķīgo pasauli, par dabu, par visu to, ko tu esi radījis un ka tu ļauj mums turpināt tavu radīšanas darbu. Mēs lūdzam, ka mūsu sirdis ir atvērtas, atvērtas tiešām turpināt tos, ko tu mūs aicini, ka mēs paši esam atvērti un ka mēs to mudinam arī savus bērnus. Ja mīļais tavas tēvs, es lūdzu, ka tavs gars nonāk par katru ģimeni, par katru cilvēku, kas šodien lūdzās kopā ar mums un iededzina šo dziedinošo attieksmi vienam pret otru. Kā skatiens, kā mēs uzlūkojam viens otru, kļūst līdzīgs tam skatienam, kā tu mūs uzlūko. Lai tie vārdi, kurus mēs runājam viens otram, ir līdzīgi tiem vārdiem, kurus tu mūsu sirdīs ieraksti ar savām svētajām asinīm. Lai tas pieskāriens, ar kur mēs pieskaramies viens otram, ir piepildīts ar tādu maigumu un mīlestību, kā tu pieskaries katram no mums. Tava ticība nekad nebeidzās pret katru no mums. Lai kādu tumsu mēs būtu piedzīvojuši, tava ticība nekad nebeidzās. Palīdz arī mums tā skatīties ģimenē, vienam uz otru, saviem bērniem. Ar ticības acīm, ticība vienmēr ir stiprāka par jebkādu neticību vai negatīvismu. Palīdz mums runāt ticības piepildītu valodu un dzīvot patiesas ticības piepildītu dzīvi. Un mēs lūdzam, Kungs, tādu atpazīšanas dāvanu no Tevis, lai mēs spējam ieraudzīt gan redzamo daļu, gan neredzamo daļu. Un mēs lūdzam, Kungs, svētīdams, svētī mūs un paplašini, Kungs, mūsu garīgās robežas. Mēs lūdzam, Kungs, kaut Tava roka allaž būtu pār mums un pasargā mūs no ļaunā, lai mums nebūtu jācieš sāpes. To visu mēs lūdzam caur mūsu Kungu Jēzu Kristu, Dieva Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Jūs klausījāties raidījumu Mīlestības terapija. Raidījuma ieraksti pieejami internetā mīlestībasmaja.lv un tavāsirds.com.